Sveicināti, labvakar, draugi! Labvakar! Mēs iesāksim ar lūkšanu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu svētību un žēlstību, ko drīkstam pieredzēt arī šajā dienā. Mēs Tev lūdzam svētī mūsu katru ceļus, svētī mūsu pārdomas, mūsu kopību šajā vakarā. Paldies par visu labo, ko mēs drīkstam piedzīvot no Tevis, par Tavas mīlestības klātbūtni mūsu dzīvēs. To lūdzam caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Amen. Sēdieties, mīļie draugi, kā jau esat konstatējuši, šovakar mēs esam divatā, bet mūsu trešā kolēģa, kurš devies ir kādā garākā meditācijas retrītā. Tāpēc arī mēs šovakar būsim bez meditācijas, noslēgsim mūsu vakaru ar tēvrietes lūkšanu vēlāk. Gribu jums pieteikt šī vakara tēmu, šī vakara tēzi, un proti mēs šovakar parunāsim par iedzimto grēku un par grēku vispār. Kādēļ par šo tēmu, tādēļ, ka mēs līdz šim esam pietiekam daudz runājuši par Jēzu Kristu, par viņa nāvi, par pestīšanu, un, protams, ka tas viss lielā mērā saistās ar tēmu par grēku, jo cilvēcei, tā sakot, ir viena pamata problēma, kuru Kristus dzīve risina, un Kristus krusta nāva un augšām celšanās risina, un tad ir pienācis tas laiks ieskatīties tai pamat problēmai, tā sakot acīs, un saprast, par ko īsti ir stāsts. Un par grēku droši vien ir jārunā šodien arī tāpēc, ka, bet tas tā humoram vairāk, es lasīju nu pat, ka 20. janvāra šogad ir gada depresīvākā diena. Nu, jūs dzirdējāt tādu ziņu. Un tāpēc varbūt arī šovakar jārunā par iedzimto grēku, jo kad tad vēl, ja ne šovakar, gada depresīvākajā dienā. Bet neuzķerieties uz šo jēdzienu gada depresīvākā diena, jo ir kādi, kuri domā, ka tas ir tikai tāds marketinga triks, lai varētu jums nopārdot savukārt kādus garastāvokli uzlabojošas lietas. Ja? Bet tēze šovakar ir tāda. Iedzimtais grēks ir neizbēgams apstākļu kopums, kas rada mīlestības trūkumu, kuru neapzinoties automātiski nododam tālāk. Iedzimtais grēks ir neizbēgams apstākļu kopums, kas rada mīlestības trūkumu, kuru neapzinoties automātiski nododam tālāk. Lai arī uzrakstīts latviski, varbūt nav līdz galam saprotams. Bet man ir aizdomas, ka arī tad, ja mēs vienkārši uzrakstītu šos divus vārdus, iedzimtais grēks, ka arī tad visticamāk nebūtu līdz galam saprotams. Jo mēs bieži lietojam šo jēdzienu, šos divus vārdus, bet man ir aizdomas, ka mums nav līdz galam skaidrs saturs, kas šajos vārdos ir ielikts. Par ko īsti tad mēs runājam, ko īsti ar šiem vārdiem mēs domājam. Linards pirms brīža, kad mēs vēl domājām par šī vakar tēmu, pareizi norādīja, ka autors vispār šim konceptam par iedzimto grēku ir labi zināmais baznīcas vēsturē viens no ievērojamākiem teologiem Augustīns. 4. 5. Gadsimta izcilais teologs Augustīns, kurš savā polēmikā ar kādiem tā laika teologiem nonāca pie pārliecības, ka ir kaut kādā veidā jāapraksta, kāds tad ir tas cilvēka fundamentālais stāvoklis, tā pamata problēma, un viņš
aprakstīju šo teoriju par iedzimto grēku, bet es teiktu, neveiksmīgā kārtā šo jēdzienu un visu šo problemātiku viņš sasaistīja ar cilvēku seksualitāti. Es nezinu, vai jums rodas šādas asociācijas, kad jūs dzirdat kaut kur runājumu par iedzimto grēku, bet man ir radies tāds priekšstats, ka tad, kad mēs par to aizdomājamies vai sākam kaut kur runāt vai diskutēt, mēs agri vai vēl nonākam pie šīs Augustīna izjūtas, ka visa problemātika ir tajās seksuālajās attiecībās, kas cilvēkiem ir savā starpā. Un tas bija viņa stāsts. Un tas bija viņa stāsts, viņa personīgais stāsts, jo viņa biogrāfijā mēs varam pārliecināties, ka viņš savulaik, būdams jauns cilvēks, dzīvoja diezgan tādu brīvdomīgu, tādu vaļīgu dzīvesveidu, un savukārt tad, kad viņš pievērsās reliģijai, pievērsās sākotnēji maniheismam un vēlāk kristietībai, viņš kaut kā ļoti asi vērsās tieši pret šo izlaidību, pret seksualitāti un sievietēm vispār. Un rezultātā to, kas bija viņa tāda varbūt personīga cīņa iekšēja, viņš to padarīja par tādu visas cilvēces tādu globālu problēmu. Un kopš Augustīna laikiem, tad, kad ir diskutēts par iedzimto grēku un gribētu saprast, kas tas ir, kā ar to cīnīties, kaut kā tas ir vienmēr noreducējies līdz seksualitātei, līdz cīņai par kaislību, ar kaislībām, līdz seksualitātes apkarošanai vai beigās, kā tas ir, piemēram, Romas katoļu baznīcā līdz celibātam. Ja, ka labākais risinājums tad ir vispār atturēties no seksuālām attiecībām. Bet, lai varbūt labāk saprastu, kur Augustīns varbūt nokļūdījās savos formulējumos, kur tas aizgāja mazliet šķērsām, mēģināsim saprast un pietuvoties šim jautājumam varbūt mazliet no cita gala, un saprast, kas vispār ir grēks. Jo, lai mēs runātu par iedzimto grēku, kuru mēs tā kā nododam no paaudzes paaudzē, un kas, protams, nu kaut kādā veidā jau ir pastarpināti saistīts ar seksuālām attiecībām, jo cilvēks dzimst seksuālo attiecību rezultātā, bet tam nav nekāda saistība ar pašām seksuālām attiecībām, lai saprastu, kas ir iedzimtais grēks, mums droši vien ir jāsaprot, kas ir grēks vispār. Un par grēku, kad mēs runājam tādā ikdienišķā nozīmē, par grēku mēs dēvējam daudzas un dažādas lietas. Kāda konkrēta baušļa pārkāpums, piemēram, kāds cilvēks nozog kaut ko, vai pārkāp laulību, vai pārkāp vienu, vai otru, vai trešo, vai piekto, vai desmito bausli, mēs sakam, lūk, cilvēks ir grēcinieks. Viņš ir grēcinieks, viņš ir sagrēkojis, viņš ir grēkojis, viņš ir pārkāpis konkrētu bausli. Un mums liktos, ka tādā nozīmē grēku ir daudz un tie ir ļoti dažādi. Bet, ja mēs uzmanīgi palasām jauno derību, un īpaši apustuļa Jāņa, gan evaņģēlija, gan īpaši viņa vēstules, mēs atklājam, ka patiesībā šis jēdziens grēks tiek attiecināts uz vienu tādu visnotaļ vispusīgu parādību, ko var nosaukt par mīlestības trūkumu. Ko var nosaukt par mīlestības trūkumu. Kas liek par to secināt? Tāpēc, ka, un te es atvēršu apustuļa Jāņa pirmo vēstuli, un te būs daži panti, uz kuriem es gribu mūsu sarunā atsaukties, proti pirmā Jāņa vēstule, trešā nodaļa. Šī nodaļa ir interesanta, jūs varat mājās to arī paši pārlasīt. Apustuls Jānis raksta. Pirmās vēstules trešajā nodaļā, ceturtajā pantā, katrs, kas grēko,
pārkāpj likumu. Vienskaitot, pārkāpj likumu. Jo grēks, viņš saka, ir nelikumība. Un interesanti, ka tas vārds nelikumība ir grieķu vārds anomija. Nomos nozīmē likums, un burtiņš a ir likuma noliegums vai likuma trūkums. Ja, tā kā, piemēram, mēs zinām vārdu ateists. Ja, vārds ateists ir no vārda teos, dievs, un priekšā burtiņš a, kas nozīmē dieva noliegums vai dieva iztrūkums. Tātad ateists ir cilvēks, kurš netic, ka dievs eksistē, piemēram. Tad lūk, grēks ir likuma iztrūkums. Nav, likums netiek īstenots. Šis likums netiek realizēts, viņš tiek ignorēts. Bet kāds likums? Par kādu likumu šeit ir runa? Kas ir tas viens likums? Un tas pats Jānis savā pirmajā vēstulē, mazliet vēlāk, 3. Nodaļas 11. Pantā raksta, šī ir tā vēsts, ko jūs esat dzirdējuši no iesākuma, lai mēs mīlam cits citu. Un tas iesākums, par kuru viņš runā, tas nav iesākums kopš pasaules radīšanas, bet tas ir iesākums līdz ar Kristus darbošanos šajā pasaulē. Jo atcerēsimies Jāņa evaņģēlija 13. Nodaļā, un to gan lielākā daļa, vismaz tādu ilgadīgāku kristiešu labi zina, Jāņa 13. Nodaļā Jēzus saka, jaunu bausli es jums dodu, lai jūs mīlat cits citu. Tātad tas ir Kristus dotais bauslis, mīlēt vienam otru. Tas ir Kristus dotais likums, ka mums būtu jāmīl vienam otru. Tad lūk, Jānis raksta, grēks ir tad, kad mēs šo likumu neīstenojam, kad iestājas nelikumība, kad iestājas bezlikumība, kad mēs šo likumu ignorējam, kad mēs viņu pārkāpjam, kad mēs to nedarām. Mēs tātad grēkojam. Un viņš saka, jo likums ir, lai mēs mīlam cits citu. Un tad Jānis turpina, tātad, lai mēs mīlam cits citu, bet, viņš saka, ne tā kā Kains, kas bija no ļaunā un nokāva savu brāli. Tātad, tur bija divi cilvēki, divi brāļi, kuriem vajadzēja tā kā mīlēt vienam otru, jau arī no tā pirmsākuma, no pašiem pasaules pirmsākumiem, no cilvēku savstarpēju attiecību pirmsākumiem, bet Kains tā nerīkojās. Kains savu brāli nogalināja. Un tāpēc Jānim tā atšķirība ir ļoti skaidra. Vai nu mēs mīlam, un līdz ar to mēs negrēkojam. Tātad mēs mīlam, mēs īstenojam to, kas ir Dieva taisnība, mēs īstenojam to, kas ir Dieva uzdevums. Vai arī mēs nemīlam, mēs grēkojam. Un mēs tā vietā, lai mīlētu savu tuvāko, lai kas tas būtu, brālis, vai māsa, vai kaimiņš, vai svešinieks, vienalga, tā vietā, lai mīlētu otru cilvēku, mēs viņu nemīlam, mēs no viņa novēršamies. Un Jānis kaut kādu iemeslu dēļ šo nemīlestību ļoti cieši sasaista ar nāvi un atsauc šeit uz Kainu. Ja, kā Kains nogalināja savu brālu Ābelu. Tātad nemīlēja viņu un nogalināja. Kāpēc Jānis tik cieši sasaista spēju mīlēt, vai pareizāk sakot, šo nemīlēšanu ar nāvi? Mūsdienās sabiedrībā, kurā mēs dzīvojam pat labam, nu, ja mums kāds nepatīk, nu, nepatīk. Nu, labi, nu, mēs norobežojamies no tā cilvēka. Mēs, nezinu, vai nu, viņu kaut kur mēģinam patriekt prom, vai paši varbūt aizējam no viņa prom. Nu, mums, nu, kurš tad piespiedīs mums kaut kā tagad būt kopā? Nu, ka nemīl, tā nemīl. Tad, ka nav, tā nav. Un tad iet katru savu pusi un miers ar viņu.
Mūsdienās mēs spējam norobežoties viens no otra, nemīlēt viens otru, nepieņemt viens otru un palikt dzīvi. Mums ir kur aiziet. Jo mums ir kur aiziet. Mēs dzīvojam tik pietiekam attīstītā sabiedrībā, ka lielās līnijās mēs pat varam vieni paši izdzīvot. Ja? Mums ir mūsu dzīvoklīts vai mājiņa vai audziņa vai pensija vai vienalga kas. Kaut kādā veidā, pat ja es paliku šajā pasaulē viens, es zinu, ka tā sabiedrība nu pat jau ir uzbūvēta tāda, ka arī viens pats es kaut kādā veidā varēšu iztikt, izdzīvot. Tur kaut kāda sistēma par mani parūpēsies. Bet pašos cilvēks pirmsākumos, kur cilvēki dzīvoja, iedomāsimies, cilvēki dzīvoja, piemēram, šādā grupā. Ja? Pirmās cilvēku kopienas nebija lielākas par 30, 40, 50 cilvēku kopienām. Un mēs, iedomāsimies, dzīvojam kaut kādā akmens laikmetā, ja? Kur varbūt te savā alā esam salīduši tagad viss kopā un rīt no rīta jāceļās un jāiet medīt lielais mamuts visiem kopā un tā. Un tagad pēkšņi mūsu starpā rodas šī nepieņemšana, šī nespēja vienam otru pieņemt, nespēja būt kopā, šis mīlestības trūkums. Un tagad vienu no mūsu vidus mēs atstumjam. Mēs viņu nespējam pieņemt. Un viņš kļūst par atstumu. Un tajos apstākļos un tajā vidē, ja tu atstumi otru, tas nozīmē, patiesībā tu esi nolēmis viņu nāvē. Tāpēc, ka tajos apstākļos, tajā laikā, ja tu paliec bez sava bara, ja tu paliec bez savas cilts, ja tu paliec bez savas saimes, bez savas ģimenes, tu vienkārši aizēj bojā. Tāpēc, ka tā vide ir pārāk apdraudoša, tā vide ir pārāk destruktīva, lai tu varētu viens izdzīvot. Un attiecīgi tā izjūta ir tik dramatiska. Un atcerēsimies arī pats Jēzus, man šiet Mata evaņģēlija Kalns Premitī aprakstītajā, viņš saka apmēram to domu, ka jūs esat dzirdējuši, tev nebūs nokaut, ja? Nenogalina savu tuvāko, bet es jums saku, kas uz savu brāli dusmo. Tas, lūk, jau ir nostājies uz šī nogalināšanas ceļa. Jo tajā brīdī, kad cilvēka attiecības paliek aizvien sliktākas, un tu to cilvēku spied no sevis aizvien tālāk, tad vienā brīdī tu izspied viņu tik tālu prom no sevis un prom no tās kopienas, kurā viņš atradās, ka tas kļūst par šī cilvēka dzīvības un nāves. Jautājumu. Tāpēc senajam cilvēkam mīlēt nozīmē pieņemt, mīlēt nozīmē dāvāt klātbūtni, dāvāt dzīvību, palīdzēt, gādāt vienam par otru, nemīlēt nozīmē atstumt, nerūpēties un lemt, faktiski nolemt šo cilvēku nāvē. Un kas ir interesanti, ka arī Jānis savā pirmajā vēstulē, trešajā nodaļā raksta, mēs zinām, ka esam no nāves pārgājuši dzīvībā, tādēļ, ka mēs mīlam brāļus, bet kas nemīl, paliek nāvē. Ja? Tātad cilvēks, kas iet šo nemīlestības ceļu, viņš agri vai vēlu nodara tuvākajiem pāri. Es jau to jāatzīst vakardien, tie no jums, kas bijāt dievkalpojumā, mēģināju šo izstāstīt, varbūt mazliet tādā īsākā versijā. Un mēs varētu iedomāties, ka tā varbūt ir tāda, nu, apustuļa Jāņa interese par mīlestību. Tā varbūt ir viņa kaut kāda, nu, līdzīgi kā Augustīnam bija kaut kāda savi iemesli, kāpēc viņš visu šo tēmu savirpināja ap seksualitāti. Tā varbūt Jānim ir kaut kāda viņa personiskie iemesli, kāpēc viņš to visu Jēzus vēstījumu un visas tās runas par likumiem, par Dievu dotiem likumiem savierpina vienu centrālo tēmu par mīlestību. Bet tas nav tikai Jānis. Un te, protams, es varu atgādināt to, ko raksta apustuls Pāvils vēstulē romiešiem 13. Nodaļā.
Pāvils izrādās dara tieši to pašu. Baušņi viņš uzskaita, nepārkāp laulību, nenogali, nezods, neiekāro. Un ja vēl ir kāds cits bausnis, tie visi kopā izsakāmi šajā vārdā mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Mīlestība tuvākajam ļauna nedara. Tātad bauslības piepildījums ir mīlestība. Bauslības piepildījums ir mīlestība. Tātad, lai kādi būtu Dieva dotie likumi, beigās tie visi noved pie šīs centrālās apkopojošās attieksmes, kāda mums ir vienam pret otru. Vai nu mēs spējam viens otru pieņemt, akceptēt, būt līdzās, palīdzēt, gādāt, rūpēties, vai nu mēs to nespējam. Un interesanti, ka arī Jānis, līdzīgi kā Pāvils, sasaista kopā visus šos baušus ar mīlestību, un Jānis, kā jau teicu, to pretstatu iedod nemīlestību, ir grēks, un tā ir nāve. Un viņš saka, mīlestību mēs esam iepazinuši no tā, ka viņš, proti Kristus, savu dzīvību par mums ir atdevis. Ja? Tātad mīlestība ir nevis atņemt otram dzīvību, bet rūpēties par otru. Un vajadzības gadījumā spēt savu dzīvību atdot par otru. Ja? Nevis atņemt otru un atgūst otru, bet tieši otrādi pieņemt otru, gādāt par otru, ja vajadzīgs, uz sava rēķina. Un Jānis turpina, un ko viņš secina no tā, ko viņš bija piedzīvojis kopā ar Jēzu, ja kādam šajā pasaulē ir pārticība, un viņš redz savu brāli trūkumā, un noslēdz tam savu sirdi, kā lai viņā paliek Dieva mīlestība. Un tāpēc viņš turpina un saka, bērniņi, nemīlēsim ar vārdiem un ar mēli, bet ar darbiem un patiesību. Ja? Mīlestība ir rīcība. Mīlestība nav tikai emocijas, mīlestība nav tikai siltas jūtas, tādas romantizētas, kuras kaut kur virmo gaisā un nekur nematerializējas. Mīlestība ir konkrēta attieksme, kura konkrētā veidā izpaužas rīcībā. Proti tajā rīcībā, ka mēs spējam pieņemt otru cilvēku klātbūtni un mēs spējam vajadzības gadījumā par šo otru cilvēku iestāties, par viņu rūpēties. Es ceru, ka tik tālu mums ir apmēram skaidrs, ko nozīmē grēks. Grēks ir mīlestības trūkums. Visur tur, kur mēs neesam spējīgi mīlestību realizēt, mīlestības piepildīt attieksmi, labvēlības piepildīt attieksmi īstenot, visur tur, saskaņā ar jauno derību, mēs grēkojam. Tik tālu ir skaidrs. Kāds piebildes? Piebildes. Viena piebilde, mazliet varbūt arī garāka piebilde, ir saistībā par to, ka tas mīlestības trūkums, viņš pieder pie cilvēka eksistences. Tādā nozīmē, ka mēs neviens nevaram izvairīties no šīs mīlestības trūkuma pieredzes, un tāpēc arī runa ir par šiem neizbēgamajiem apstākļiem, par to, ka šis mīlestības trūkums ir sākotnējs vai iedzimts, jo tas vārds būtībā latīņu termins iedzimtais grēks, viņi var tūkot arī kā sākotnējais vai kā sākotnējā problemātika un tā. Un ļoti interesanti, ka tas pats Augustīns, veidojoši iedzimtā grēka konceptu, viņš ļoti atsaucās arī uz Bībelē zināmo atrodamo stāstu par Ādamu un Ievu, par Ēdens dārzu. Un neapšaubām, ja
šī te neveiksmīgā pārpratuma dēļ vai kādu citu iemeslu dēļ tas fokus būtu palicis uz to, ko patiesībā šis koncepts gribēja pateikt, ne tik daudz to seksualitāti un to, kādā veidā tīri ķermeniski tas tiek pārnests tālāk. Un līdz ar to, tad man liekas arī tā, tas fokus pazūd no tā, ko šis termins gribēja pateikt. Bet es domāju, ka lūk, stāsts par Ādamu un Ievu, par Ēdenes dārzu, ir stāsts nevis par kādiem vēsturiskiem notikumiem, kas ir tur notikuši un šo notikumu rezultātā ir radies kaut kas, kā visi mēs šobrīd, kā ietekmē, mēs visi dzīvojam šī iedzimtā grēka ietekmē, bet tas ir stāsts par cilvēka eksistenci, ka pie cilvēka eksistences piedar nemīlestības trūkuma apzināšanās, kā tāds cilvēka uzdevums īstenībā, jo jūs zināt šo stāstu, kur līdz zināmam brīdim Ādams un Ieva šie tēvi, viņi neapzinās savu kaivumu, viņi neapzinās, ka vispār varētu būt kaut kāda problemātika, un tādā ziņā viņi patiešām nu, dzīvo tādā, kā tādi mazi bērni, kuri uzsūc no apkārtējās pasaules, ko šī pasaule viņiem dod, un tas, kas viņiem kaut ko dod, ir Dievs. Viņi tādā ziņā uzsūc šo Dieva mīlestību, un viņi dzīvo šo mīlestību kaut kādā ziņā pat neapzinoties. Tāpat kā vienam mazam bērnam, viņš nerisin jautājumus, vai viņi kāds mīl vai nemīl, viņš vienkārši dzīvo no saviem vecākiem, un tas ir viss ir automātiski, tas viss ir pilnīgi neapšaubām. Bet viena lieta ir mīlēt kaut kādā veidā to mīlestību neapzinoties vai vienkārši kā bērnam, bet vienā brīdī mums kā pieaugušiem cilvēkiem ir mīlestība jāsniedz apzināti. Un par to man liekas ir tas Kristus stāsts, kur stāsta par to, ka man ir jāmīl apzināti. Es nedaru to kaut kādā veidā automātiski, man ir jāizšķirās par mīlestības pieredzi, sniegšanu citam cilvēkam, par piedošanu, par pieņemšanu, par akceptēšanu, man ir jāsastopās ar daudziem šķēršļiem un problemātikām, lai es varētu pārvarēt tās un spēt mīlēt un nebūt tajā grēkā. Bet, ka jūs zinat to stāstu par Ādamu un Ievu, protams, šīs te nemīlestības tādu virsotni parādās pie Kaina, kur viņš nogalina savu brāvu, kur vispār pirmo reizi notiek svepkavība. Bet, ja mēs lasām rūpīgi stāstu par Ādamu un Ievu, tad mēs redzam, ka tas, kas notiek pēc tam, kad it kā viņi ir ļoti nevainīgas lietas darījuši, viņi ir Ievi ir pakļāvusies piedāvājumam un ēdus no koka, no kura nebija nedrīkstē jēst, un tad viņi deva Ādamam, kuram, kā es vienmēr saku iesvētāmajiem, kur Ievai bija tās pārdomas, viņai tur bija kaut kāda iekšēja diskusija, viņa uzreiz tā čūskai nepiekrīt, viņa tur teica, bet vai nu tur tā gluži ir, vai nu mēs tiešām varam ēst, un tā Ādams atšķirībā no Ievas viņam nekādi jautājumi neradās. Tas ir tas ļoti komiskais, ka patiesībā šis stāsts par Ādamu un Ievu tieši parāda, ka Ievā ir tāda lielāka atbildības sajūta un spēja apšaubīt tūdaļ kaut kādas lietas un spēja tomēr pamīnstināties un tūdaļ pat nedarīt to, kas šķiet, kas tiek piedāvāts darīt. Ādams tiek attēlots ļoti tādā, nu viņš tāds pilnīgi padevīgs, viņam saka ēd un viņš ēd un pēc tam, bet tas, kas notiek, tas, kas pēc tam notiek, ir, ka viņos dzimst kāda apziņa, viņi apzinās realitāti, viņi apzinās savu kaivumu, tas ir viens. Bet otrs, ko nes līdz šī apziņa, ir, ka viņi sāk viens otru vainot. Un te parādās pirmo reizi kaut kas no šīs nespējas mīlēt. Jo tad, kad šajā stāstā Dievs sauc Ādamu, kur tu esi, tad tā vietā varbūt, lai vienkārši stāstīt to, kas ir noticis, Ādams vaino Ievu, un Ieva vaino savukārt, ja es pareizi atceros, čūsku.
Un beigu beigās Dievs ir vainīgs, ka viņš ir vispār kaut ko tādu pieļāvis. Līdz ar to rodās jau šī pirmā nemīlestības, šis mīlestības trūkums, un mīlestības trūkums, lai viņu varētu kaut kā risināt, viņš ir jāapzinās. Tev ir jāapzinās, ka viena no cilvēka eksistences fundamentālajām kaut kādām saknēm un pamatiem ir, ka mēs vienmēr atrodamies kaut kādos neizbēgamos apstākļos, ko veido mūsu ģimene, ko veido mūsu kultūra, ko veido mūsu paradumi, reliģija, sabiedrība, viss kaut kas cits, kas rada šo iespēju, ka nevis tikai iespēju, bet kas rada šo faktu, ka mēs piedzīvojam mīlestības trūkumu un visbiežāk pat pie ļoti labvēlīgiem apstākļiem, citiem labvēlīgiem apstākļiem, mēs savā dzīvē ļoti bieži sākam no šī mīlestības trūkuma. Un ka mēs raugāmies pasaulē ar šo mīlestības trūkumu, tāpat kā tajā stāstā pa Kainu un Ābelu, jo kāpēc tad viņš, Kains, nogalināja Ābelu, jo viņš neticēja, ka svētības ir tik daudz, ka viņi var pietikt viņiem abiem. Jo tā viņa doma, tās dusmas bija par to, ka Dievs ir svētījis Ābelu, un laikam tās svētības ir tik ļoti maz, nu, ka tiek tikai Ābelam, bet tagad vai to svētību dabūt, to mazumiņu, tad tas Ābels jādabū pie malas, un tikai tad tu var dabūt to svētību. Un tā ir tāda sagrozīta domāšana, tāda ideja par to, ka tās mīlestības ir iztrūkst, ka viņas ir ārkārtīgi maz, un ka par viņu ir jācīnās, un tādēļ tad tas ir tāds, bezmaz vai jācīnās par izdzīvošanu vai šo mīlestību dabūt. Un tā problemātika ir tāda, ka ja mēs šo mīlestības trūkumu neapzināmies, tad mēs to automātiski nododam tālāk, jo šo iedzimto grēku mēs nenododam tik daudz kaut kādā veidā ķermenis, bet caur to, ka šis mīlestības trūkums no mums staro. Un tie cilvēki, kuri nonāk mūsu tuvumā, vai tie bērni, kurus mēs audzinām, vai tie mazbērni, kurus mēs audzinām, viņi šo neapzināto, nereflektēto mūsu neapzināto mīlestības trūkumu vienkārši saņem, jo tas cilvēks savā dzīves sākumā ir kā tāds sūklis, kurš vienkārši uzņem visu to, kas ap viņu notiek, visu to, kas šeit ir. Un pat ja tie mūsu tuvākie cilvēki varbūt ir ļoti labvēlīgi, kā es teicu, mēs dzīvojam kopībā ar citiem cilvēkiem, ar citiem notikumiem, ar citām norisēm, un kamēr šī pasaule nebūs Dieva valstība, te vienmēr būs lietas, kuras, caur kurām šis iedzimtais grēks, šī sākotnējā problemā tik iestāvāk un tālāk. Un, jā. Nu, faktiski, paldies, draugi, un līdz nākamā reizē. Jo lielās līnijās Linārds jau izstāstīja to svarīgāko. Pie tā es varbūt vēlreiz atgriezīšos mazliet, bet stāsts par Ēdenes dārzu ir ļoti interesants vēl vienā aspektā. Un protī jūs atcerties, Ēdenes dārza vidū ir koks, no kura nedrīkst ēst, jo tā rezultātā kas notiks? Miršot, cilvēki miršot. Tā stāsta, tāds baumas klīst, ka cilvēki tad miršot. Un tas ir tieši tas, ar ko Čūska kārdina Ievu. Un saka, ka nu, jūs jau nemirsiet viss būs vislabākā kārtībā. Un mēs varētu iedomāties, un mēs esam to iedomājušies, un ļoti daudzi Bībeles pētnieki to tā ir iedomājušies, un to tieši tādā veidā ir sapratuši, ka mirstīgums ir pamata problēma. Ja, mēs mirstam. Ja, mēs visi agri vai vēl mirstam, sasniedzam noteiktu gadu vecumu, kurš ilgāk, kurš mazāk, bet mēs visi kaut kādā brīdī nomirstam. Un tas Ēdenes stāsts
rada to iespaidu, ja dod to sajūtu, ka dabiskais mirstīgums ir tā vislielākā problēma. Ar ko cilvēks kopš tā brīža, tā sakot, ir spiests konfrontēties. Bet kas ir ļoti interesanti, ka nāve šajā Ēdenes stāstā un nāve šajās pirmajās nodaļās pirmo reizi parādās kādā kontekstā? Tajā brīdī, kad Kains nogalina Ābeli. Tur ienāk nāve pirmo reizi cilvēka pasaulē. Tas ir tas mirklis, kur cilvēks konfrontējas pirmo reizi ar nāvi. Un tas ir pirmais mirklis, kur cilvēks konfrontējas ar iedzimtā grēka sekā. Cilvēks pirmo reizi šī stāsta ietvaros konfrontējas ar iedzimtā grēka sekām caur to brīdi, kad Kains nogalina Ābeli. Un draugi, nevis tajā brīdī, kad kāds no viņiem nomirst dabīgā nāvē. Pie tam es domāju, tas Bībeles vēstījums, ka Ādams dzīvo ļoti, ļoti ilgi, un te varbūt nav runa par gadiem, bet tas vēstījums ir, ka viņš dzīvo ļoti, ļoti ilgi, ka nebija tā gluži, ka viņš tūdaļ nomira, kā ēda no tā koka, vai ne? Nē, tur vēl daudz, kas viņam bija jāpiedzīvo, un tas ir tā kā vēl papildus, tas uzsvars, ka problēma nav tajā. Citiem vārdiem sakot, iedzimtais grēks un cilvēka pamatproblēma nav dabiskais mirstīgums. Tas ir, ko es gribu pateikt. Cilvēka pamatproblēma ir slepkavība un vardarbība. Tas ir tas, no kā Dievs brīdina, ja tā varētu teikt. Notiek cilvēka dzīvē, cilvēka stāvoklis ir tāds, ka vienā brīdī mēs spējam kļūt tik vardarbīgi un agresīvi, ka tā rezultātā mēs esam spējīgi nogalināt savus līdzcilvēkus. Tā ir pamatproblēma. Un es domāju, to ir ļoti interesanti ieraudzīt, jo to stāsta pats stāsts. Tas nav kaut kas, ko es esmu izdomājis šeit uz līdzenes vietas. To stāsta pats Bībeles stāsts. Dievs saka, nēdiet, jo mirsiet. Ienāks jūs pasaulē nāve. Un nāve atnāk. Brīdī, kad Kains nogalina Ābeli. Ja mēs esam tik tālu spējuši vienoties, ka grēks kā tāds ir mīlestības trūkums, kā to mēģina parādīt Jānis, kā to mēģina parādīt Pāvils, ka Bībele lieto šo jēdzienu grēks, lai aprakstītu ļoti daudzās un dažādās situācijas, kur mēs neesam spējīgi viens otru mīlēt, kur mēs esam spējīgi viens otru atgrūst, kur Kains ir spējīgs nogalināt Ābeli, kur izlaužas mūsu agresīva un vardarbība, līdz pat nāves faktam, tad ir jājautā, kas tad ir, ko nozīmē iedzimtais grēks. Ko nozīmē tas, ka Linards sacīja, ka mūsos tas jau ir iekšā. Jo to, es domāju, gan Augustīns, gan visi citi teologi, protams, bija uztvēruši ļoti pareizi. Būt cilvēkam nozīmē kaut kādā veidā būt ar šo mīlestības trūkumu. Kas tas ir mūsos? Kā tas tā nākas? Ka lūk, diviem cilvēkiem piedzimst maziņš bērniņš, viss ir tik skaisti, viss ir tik brīnišķīgi, viņš skatās lielām acstiņām šajā pasaulē, un ar viņu uķinās, un viņu auklē, un tur viss šis un tas, un skaties, no viņa beigās izauga, piedodiet, Hitlers vai Staļins vai jebkurš cits slepkavs. Kas ir cilvēkā tāds?
Un kāpēc Bībele uzdrošinās sacīt, tas ir iekšā ikvienā no mums? Tātad runa ir par kaut kādu neizbēgamu apstākļu kopumu, no kura nevaram izbēgt mēs neviens. Vienkārši tu esi cilvēks, tu piedzimsti, tu esi cilvēks, bum! Tu esi tajā iekšā. Agri vai vēlu, tu piedzīvosi, ko nozīmē mīlestības trūkums, agri vai vēlu, tu pats to darīsi. Kas tas ir? Un kā jau es sacīju, Augustīns par to domājot, mēģinot saprast, nu, kā tas tā nākas, kā jau teicu, viņš to kaut kā saslēdz kopā ar to seksualitāti. Nu, ka tam visticamāk ir kaut kāds sakars ar vīriešu sieviešu seksuālām attiecībām, jo kā tad citādāk tas tiek, tā sakot, nodots no paaudzes paaudzē? Kā tad tas ļaunums vai tā deformācija vai tā problemātika, nu kā tad viņa ienāk, kā tad viņa transportējas tālāk? Bet tam nav nekāda sakara ar seksualitāti. Jo, ja mēs uzmanīgi palasām atkal Bībeles stāstu, pašu Ēdens stāstu, Ievai un Ādamam seksuālo attiecību nav, draugi, līdz pat brīdim, kamēr viņi tiek izmest laukā no Ēdens dārza. Tikai tad, kad viņiem ir izmesti ārā no Ēdens dārza, kad viss posts jau, tā sakot, ir nodarīts, kad viņi jau ir krituši grēkā, saskaņā šo stāstu. Tikai pēc tam mēs lasām 4. Nodaļas sākumā, ka Ādams atzina Ievu, savu sievu, un viņa kļuva grūta, un viņiem piedzima Kains. Tas viss ir tikai kur pēc tam? Tā lielā pārmaiņa, kas nebija šajos abos cilvēkos un kas vienā brīdī tiek piefiksēta, tā lielā pārmaiņa ir aprakstīta tādā varbūt mazliet neparastā veidā. Viņiem atdarījās acis. Tas ir, kas notika ar viņiem. Viņiem atdarījās acis un viņi pēkšņi ieraudzīja sevi. Un ieraudzīja, nu, cits starpā, ka viņi ir kaili. Un tur slēpās, un tur kaut kāds tur lapiņas sev sašū, kā mēs tur lasām, un tam līdzīgi, un vēlāk Dievs viņiem tur deva drēbes. Bet, principā, tas, kas notika, viņi piepeši apzinājās sevi, ieraudzīja sevi. Tas ir kaut kas ir raksturīgs tikai cilvēkam. Ieraudzīt sevi. Neviens dzīvnieks sevi neierauga. Neviens dzīvnieks sevi neapzinās. Varbūt esat redzējuši pirms kaut kāda jau ilgāka laika, nu jūs zinat, Facebookā liek visādas jocīgas video un visādas tamlīdzīgas interesantas lietiņas, un tur bija nofilmēts droši vien no kaut kāda garāka, varbūt dokumentāla stāsta vai kā citāda, kur džungļos uz vienas takas, pa kuru parasti staigā dzīvnieki dažādi, tai skaitā gorillas, ir nolikts tāds liela izmēra metālisks spogulis. Gorilla iet kā parasti pa savu taciņu un pēkšņi skatās pāc viņam pretī gorilla, ko nolaidā. Un tad tur vairākas minūtes tiek rādīts, kā viņš tagad mēģina noskaidrot attiecības ar šo otru gorillu. Kā viņš tur sākumā staigā šurpu turpu un spēr tur zemes gaisā, kā viņš tur sit pie krūtīm, kā viņš ceļas kājās, lai nodemonstrētu, kur šeit ir galvenais. Problēma tikai tajā, ka tas otrs gorilla jau neatpaliek ne par mata tiesu. Tas ir tikpat jaudīgs, tikpat spēcīgs, tikpat agresīvs. Un tad vienā brīdī viņš metās viņam virsū, un, protams, tas jau nav sliktāks, tas dod pretī ar tādu pašu spāru. Nu, liek piebilst, ka tur tas konflikts tā arī netika atrisināts. Ne? Tāpēc, ka gorilla nesaprata, ka tas ir viņš pats. Dzīvnieki neapzinās sevi.
Viņi neredz sevi. Viņi redz, jā, citu kaut kādu dzīvnieku. Cilvēks, lūk, ir vienīgais, kura apziņa noteiktā brīdī sasniedz tādu pakāpi, ka piepeši cilvēks apzinās sevi. Ja? Piepeši saprot, es esmu šis ķermenis. Tas esmu es. Tas ķermenis, tas ir cits cilvēks. Tas ķermenis, tas ir cits cilvēks. Tas ir cits. Es esmu šis. Un es esmu viens pret visu šo milzīgo pasauli. Un es domāju, jo man vienmēr interese, kad es lasu šos dažādos notikumus un stāstus Bībelē, es vienmēr cenšos saprast, uz kādu realitāti tie norāda. Jo mana pārliecība ir, ka Bībeles stāstos un notikumos ir godprātīgi, ļoti, manuprāt, godprātīgi mēģināts piefiksēt, kā tad darbojas šī pasaule, kas mēs esam šajā pasaulē, kādās attiecībās mēs esam ar šo pasauli, kāpēc mēs tādi esam, kādās attiecībās mēs esam ar Dievu, kāds ir Dievs. Man liekas, tie ir ļoti godprātīgi mēģinājumi saprast realitāti. Jā, atbilstoši savam laikam, atbilstoši savam zināšanu, kultūras un visādiem citādiem līmeņiem, bet ļoti adekvāti, godprātīgi mēģināju. Un es vienmēr meklēju un mēģinu saprast, uz kādu realitāti, uz ko reālajā pasaulē tas norāda. Jo Bībele, draugi, nav pasaku grāmata, tā nav fantāziju grāmata. Tā ir grāmata par realitāti, tā ir grāmata par reālo dzīvi. Un tāpēc, tad, kad es lasu tai skaitā Lūka Ēdenes dārzu stāstu, un tur es Linnartam pilnīgi piekrītu, tas nav vēsturisks stāsts, tie nav, tā nav hronika, tie nav, tas nav dokumentāls vēstījums par diviem fiziskiem pirmiem cilvēkiem, Ādamu un Ievu, tas ir konceptuāls, eksistenciāls mēģinājums aprakstīt. Kādā stāvoklī es cilvēku šajā pasaulē esmu? Kāpēc ar mani notiek tā, kā notiek? Un tas ir ielikts šajā ļoti simboliskajā stāstā. Un es sacītu, ka lūk, tas mirklis, kad šiem diviem cilvēkiem, pirmajiem cilvēkiem atvers acis, un viņi ir spējīgi paskatīties uz sevi un ieraudzīt sevi, tas ir tas mirklis, kad apziņa, nonāk jaunā stāvoklī, kāds nav nevienam dzīvniekam tajā brīdī pasaulē, kas ir tikai cilvēka. Viņš sāk sevi apzināties. Un no vienas puses tas ir ļoti patīkams mirklis sevi apzināties. Nu, es domāju, mēs taču jūtamies pietiekami, es ceru, ka labi apzinoties sevi, visas tās iespējas, ko dzīve dod un tā. Bet, kā mēs zinām, tam nāk līdzi viens blakus efekts. Tu šajā ķermenī iepretim visai pasaulē. Visiem šiem cilvēkiem, visiem tiem apstākļiem, visām tām situācijām, kas ir biedējoši. Kas ir biedējoši, tāpēc, ka tu vienā brīdī konstatē, man varētu nepietikt tas, man varētu nepietikt šis, un man jau pieredze rāda, ka man nepietiks tas, un man jau tā ir bijis, ka man nepietika šis. Un notiek tas, ko Linnarts jau aprakstīja mazliet, ka mēs dzīvojam no tādas mazuma izjūtas, no tādas nepietiekamības un, izjūtas. Un es domāju, ka šī mazuma izjūta, viņa saistās ar to, kā mēs dzīvojam ar trauksmē. Trauksmē par to, ka nebūs, ka mani neapmīļos, ka no mans aizies. Un šī trauksme, man liekas, ir būtiska. Tā eksistenciālā trauksme, kuru ir pamanījuši un aprakstījuši ne tikai Bībeles autori, bet arī vēlākie filozofi un teologi, nezinu, sākot ar Kierkegoru un beidzot ar Paulu Tillichu, kuri runā par šīm bailēm.
par šīm iekšējām, un arī vācu teologs Drēvermans, kurš runā par šo trauksmes izjūtu, par šīm iekšējām eksistenciālām bailēm. Un atkal, tādas piemītu draugi tikai cilvēki. Dzīvniekam šāda veida trauksmes nav. Mēs jau esam kādreiz par to runājuši, es vismaz atceros, ka kaut kādos mirkļos šī doma jau ir izskanējusi mūsu auditorijā. Dzīvnieki dzīvo, ja tā varētu sacīt, caur primārām emocijām. Nu, piemēram, ja es jūtu sevī izsalkumu, es palieku īgns, aizkaitināts, nervos, sāk gribēties ēst, es sāku meklēt, kur ir ledusskapis, vai kur ir lielveikals tuvākais, vai vienalga kas cits. Tās ir primārās emocijas, kuras rodas no kaut kāda akūtā stāvokļa, kurā es esmu nonācis. Nu, ja es dzīvotu akmens laikmetā, man, protams, nebūtu ne ledusskapi, ne lielveikali, man būtu jāiet kaut kur, nezinu, mežā, kādas ogas varbūt jālas, vai jāsāk skatīties kāda mamuta virzienā, vai kādas vāveres vismaz virzienā. Ja? Nu, kaut kā jau man tā vajadzība ir jāapmierina. Tieši tāpat rīkojas, piemēram, Lauru. Ja? Lauru arī, viņam sagribās ēst, viņš paliek tāds aizkaitināts īgns, un arī viņš sāk pamanīt, ka apkārt taču ir antilopes un zebras, un viņš dodas medībās. Un tajā brīdī, kad Lauva ir izsalcis un dodas medībās, to zina ne tikai viņš. To zina arī visas zebras, arī visas antilopes. Ļoti labi zina, ka viņš tagad nāk pakaļ mums. Un zebrās un antilopēs savukārt pamostas primārās bailes. Bailes tapt apēstā, vai ne? Skaidra lieta. Akūtā vajadzība, primārās emocijas, lauva skrien, antilope bēg, pieņemsim lauva viņu panāk. Nu, apēda. Nu, viss, nu tā dzīvē notiek. Antilope ir savu eksistenci beigusi, lai lauva varētu, nu, kādas pāris dienas nejust izsaukt. Kad lauva ir apēdis antilope, ko viņš dar? Viņš guļ. Viņam ir labi. Ja, ko ir antilopes? Antilopēm arī ir labi, jo viena ir apēsta, pārējās zina, viss ir mierīgi. Viss atkal iestājas absolūts miers, absolūta laime. Viņi dzīvo ir, kopā, tā kā viņi vecā derībā rakstīt. Viņi dzīvo kopā, viņi staigā tur viņam pa degunu priekšu, jo viņi zina, viņam neinteresē. Tāpēc, ka visi dzīvo primārajās emocijās, primārajos instinktos un refleksos. A cilvēks, nu pat paēdis, nu pat pieēdies tā, ka vispār vairs nezin kur, viņš pēc mirkļa sāk domāt, paga, bet es veikalā biju, kas man rītdien, paga, man taču nav piena leduskapī, bet rītdien man taču vajadzēs tur izvārīt putru, vai man tur vajadzēs siermaizes uztaisīt, pās, bet paga, tagad veikals jau ir ciet, kur tad es tagad dabūšu to visu, paga rītā man jābrauc agri no rīta, bet agri no rīta man jābrauc uz darbu, pa kuru laiku es paspēšu aizbraukt uz veikalu siermogu. Viņš kļūst nikns. Un viņš kļūst nikns, viņš ir sagruzījies, viņš ir īgns atkal, viņš ir satraucies, viņā ir trauksme. Cilvēks ir vienīgais dzīvnieks, kurš dzīvo arī otrā līmeņa emocijās. Otrā līmeņa. Cilvēks ir spējīgs ņemties, sagruzīties, piedodiet par šādu valodu. Viņš ir spējīgs kreņķēties, jeb kā jaunajā derībā skaists sasīts zūdīties. Ja? Cilvēks ir spējīgs zūdīties visu laiku, nepārtraukt, iedot tikai mazliet brīva laika un tur vienkārši sāk griezties viss iespējamais. Un mēs esam spējīgi zūdīties par jebko, jebkurā kombinācijā, jebkurā situācijā. Neskatoties uz to, ka tajā mirklī varbūt esam pāēduši, esam siltumā, neviens mums neuzbrūk, neviens mums neapdraud, bet galvā tur griežās un tur mēs spējam dzīvot savās iedomās, fantāzijās, jo mēs spējam sevi ieraudzīt nākotnē, ko nespēj neviens dzīvnieks.
Tikai cilvēks spēj iedomāties, kas varētu būt. Ja? Līdz ar to mēs neredzēsim bažīgu lauvu, vai mēs neredzēsim sanervozējušos zvirbuļi. Ja? Nu tāds, nu tu sēdi parkā, skaties zvirbuļi, un tu redzi, nu riktīgi sanervozējies. Ja? Nu tāds kreķīgs tas zvirbuļs, nu zūdās, tu redzi, zūdās, nabaks staigā apkārt, nezinu, kur likties. Ko viņš rītā ēdīs? Nē. Nekādu zūdīšanās, nekādu kreņķu. Ja? Tāpēc, ka viņi dzīvo akūtajā stāvoklī. Viņi dzīvo, ja varētu tā sacīt, dzīvnieks dzīvo vienotībā ar visu. Viņš ir paēdis, viņš ir laimīgs. Viņš nav paēdis, viņš iet medīt. Viņš apēd kā, viņš atkal ir laimīgs. Viņš dzīvo tajā absolūtā vienotībā. Viņš nav spējīgs sevi nodalīt no visa pārējā. Un sākt par kaut ko kreņķēties. Lūk, tu stāsti par šo te trauksmu un kreņķēšanos, kas ir vērst uz nākotni. Proti, jā, mēs apzināmies savu dzīvi, tās robežas, savu arī mirstīgumu, un līdz ar to mums vispār ir spēja iedomāties kaut kādu scenāriju. Kas varētu ar mūsu dzīvi notikt. Un tāpēc mēs kreņķējamies arī tad, kad mēs jūtamies šajā brīdī pēduši, priecīgi, mīlēti, pieņemti, bet mēs nezinām, kas būs rīt. Vai mūs rīt tāpat pieņems, vai mūs rīt tāpat mīlēs. Bet tas, kas man nāk prātā, ir, ka šis pats attiecās arī uz pagātni, jo tie no jums, kuri ir bijuši, uz kādiem genogrammas semināriem vai par karu laiku mazbērniem vai par šīm tēmām, jūs zināt, ka arī daudz kas, ko mēs daram šodien, par ko mēs bažījamies šodien, par ko mēs esam trauksmaini šodien, ir saistīts ar to, ka līdzīgas bailes, bet reālas bailes un reālas trauksmes ir piedzīvojuši cilvēku, kādās iepriekšējās paudzēs, mūsu vecāki vai mūsu vecvecāki. Un ja šīs bailes, šīs trauksmes, šīs traumas nav apklātas ar mīlestību tajā brīdī, kad tās notika, viņas turpinās cauri paudzēm. Un tāpēc var gadīties tā, ka vienam cilvēkam, kuram visa kā ir gana, viņš joprojām dzīvo pārliecībā, ka viņam ir mājās jāuzkrāj ne tikai vienā vecskapī, bet piecos vecskapjos kaut kas, ka viņam ir jādzīvo tā, kā rīt būtu karš, viņam ir jādzīvo tā, ka viņam ir jāizēd šķīvis tukšs, jo nevar zināt, kad būs nākamreiz viņš pilns. Kaut gan reālajā dzīvē viss ir kārtībā. Tur nav bažām ne mazākā pamata, bet tava trauksme ir kaut kas, ko tu pat tiešām esi, tu izturies tā, it kā tā problēma būtu reāla. Tā trauksme, tā baile, tā baža ir tā kā mantota. Jā, un tas ir tas, ko, tas ir tas, kas arī šajā mūsu tēzē šeit ir ierakstīts, ka tik ilgi, kamēr mēs neapzināmies šo problemātiku, no kurienes tās kājas aug, tik ilgi mēs viņu nododam tālāk nākamām paaudzēm. Un tas, ka tev šajā brīdī uz galda ir maize, tādā vārda plašākā nozīmē, tad lūk, tavi vecāki, kuri zina, ko nozīmē trūkums, vai vecvecāki, kuri zina, ko nozīmē pēckara gada bads, viņi ar savu izturēšanos, viņi ar savu valodu, ar savu attieksmi, ar savu rīcību, tev netiešā veidā arī dzen var pateikt, tas, ka tev šodien ir maize uz galda, neko nenozīmē. Tu nezini, vai viņi būs tev rīt. Un viņi tevī ieliek šo trauksmi, kuru tu vēlāk arī nes tālāk. Un tas, ka tur nav bijusi tā maize, un tas, ka tur ir bijušas tās bailes, un tas, ka tur ir bijuši tie uzvedojumi, kuriem šodien varbūt cilvēki baidās no pērkona un tamlīdzīgi. Viss, kas tur ir bijis, tas jau ir saistīts ar to, ka tur ir bijis mīlestības trūkums. Kad cilvēki ir darījuši viens otram pāri, kad cilvēki ir darījuši ļoti sliktas lietas, un tas ir radījis kaut kādas traumas, un tad vūk, tas viss ir tas, kas manī
cauri paudzēm arī iesūcās, uzsūcās un deformē to, kā es tagad skatos uz pasauli un kā es tagad šajā pasaulē rīkojumus. Un tādā nozīmē tas ir iedzimtais grēks, ja? Tas mīlestības trūkums, kuru mēs, nu iedomāsimies sevi, mēs esam piedzīvojuši kaut kādos brīžos dzīvē, varbūt ļoti akūtu, ļoti nopietnu mīlestības trūkumu savā personiskā pieredzē. Ja mēs to neesam sapratuši, ieraudzījuši, bet, varbūt sapratuši, dziedinājuši, runa ir par trūkumu, kas ir arī palicis trūkums. Viņš nav piepildīts ar mīlestību, tevi ir palicis vienkārši caurums. Jā, tad lūk šo caurumu, tagad iedomāsimies, mums piedzimst bērni, šo caurumu mēs automātiski nododam arī viņiem. Ja? Caur savu izturēšanos, caur savu nedrošību, caur savu nemācēšanu, veidot attiecības, attiekties noteiktos veidos, dāvāt konkrētas pieredzes līdz cilvēkiem. Nu, loģiski, to, ko neesam saņēmuši mēs paši, kā tad, lai mēs to spētu iedot tālāk. Tad lūk, tas neizbēgamais apstākļu kopums, tā neizbēgamība ir tajā, ka pirmkārt mēs esam tādā apziņas stāvoklī, kurā mēs apzināmies savu nošķirtību no apkārtējās pasaules. Līdz ar to mēs apzināmies to dažādo lietu trūkumu, kas varētu mūs sasniegt, jo ja lauva zinātu, ka viņš varbūt rītā nevarēs nomedīt antilopi, vai ja viņš zinātu, ka pēc nedēļas viņš nevarēs nomedīt antilopi, arī viņš sāktu nervozēt. Bet viņš to nezina, jo viņš neapzinās sevi tādā līmenī, kā apzinās cilvēks. Tātad tā ir viena, tas ir viens fundamentāls apstākums, neizbēgams apstākums. Mēs esam cilvēki. Un tāpēc, ka mēs esam cilvēki ar savu apziņas pakāpi, mēs vienmēr apzināsimies savu nošķirtību, resursu iespējamo trūkumu, un vienmēr mums būs tendence par to bažīties, par to nervozēt, un tiklīdz, kā mēs nonāksim starp citiem cilvēkiem, un tiklīdz, kā būs runa par kaut kādiem resursiem, mūsos būs neizbēgama tieksme par to pacīnīties. Ja? Mēs nevīdus, negribot, mēs sāksim darīt visu, lai man būtu vairāk vai vismaz tikpat daudz kā līdzcilvēki. Ja? Un, protams, jo tuvāki mēs esam viens otram, tādā ģimeniskā nozīmē, jo uz lielāku altruismu mēs esam spējīgi. Jo tālāk, jo svešāki mēs esam viens no otra, jo mazāk altruismu mēs esam spējīgi. Un atkal to rāda dažādi veidi eksperimenti. Es esmu jau kādreiz par tiem stāstījis, gan eksperimenti ar lielajiem pētiķiem, bet nu pat es izlasīju tieši tāds pats eksperiments ar lielajiem papagaļiem. Proti, kas tie tādi? Lielie papagaļi? Jā. Nu, tie ir lielie papagaļi. Ir mazi papagaļīši un ir lielie papagaļi. Domāju, tos vidējos. Nē, es domāju, lielos papagaļi. Proti, lūk, vai tie būtu papagaļi, vai tie būtu kaut kādi lielie pērtiķi, tiek ielīdz būrī šis dzīvnieks, viņam tiek dots žetons, un ja viņš šo žetonu atdod atpakaļ zinātniekam, viņš dabona par to kaut kādu atalgojumu, kaut ko ēdam garšīgi. Bet tur tie spēles noteikumi vienā brīdī tiek izmainīti tādi, ka viņam blakus noliek citā būrī vēl vienu papagaili, un vienā brīdī viņam sāk dot vienu cita veida žetonu, un ja arī to viņš atdod atpakaļ, tad to pārtiku dabo ne tikai viņš pats, bet arī viņa kaimiņš, tā sakot. Ja? Un kas ir novērots, ja blakus novieto vienu bara dzīvi, no viena bara. Tad agri vai vēl, tas, kuram dod šo žetonu, kurš var dabūt ēdamo, viņš sāk rīkoties tā, lai ēdamo dabūt arī otrs, kuram nedod pašam pa sevi neko. Ja?
Bet viņš sāk rīkoties attiecībās ar zinātnieku tā, lai pabarot arī to blakus būri esošo. Bet, draugi, tas notiek tikai tad, ja tie ir viena bara dzīvnieki. Ja blakus būrī ieliek svešo dzīvnieku, nekas tāds nenotiek. Un šis izdzīvošanas instinkts mūsos ir absolūti dziļš un absolūti fundamentāls. Mēs esam gatavi, piedodiet, rīkles pārkost viens otram dažkārt, cīņā par resursiem. Un resursi šeit var būt pilnīgi jebkas, kas mums šķiet vērtīgs. Ja? Pārtika, uzmanība, cieņa, vara, absolūti jebkas. Vienā brīdī var kļūt cilvēkam par ļoti vērtīgu resursu, kura dēļ viņš ir gatavs pacīnīties ar līdzcilvēku. Līdzīgi kā Kains bija gatavs nosist savu brāli par kādu resursu, par Dieva svētību. Ja? Jo viņam likās, ka viņam Dieva svētības nepietiks, un ka viņš Dieva svētību var dabūt tikai atņemot viņu Kainā. Un kad es tevī klausos par to, ko tikai cilvēki nav gatavi darīt un ko viņi arī nav darījuši, gan Kains, gan arī jā, tie cilvēki, kas otram ir grīhu pārbrauc gatavi, lai tos resursus dabūt, tad es nāk prātā tas, ko tu vakar strediķīji savukārt mums atgādināji, ka tas jēdziens grēks var tikt burtiski arī to, ko man no grieķavodas izprasts, kā aizšaut garām mērķim. Un tad es domāju, ka lūk, iedzimtais grēks ir kaut kāds veids, kā mēs fundamentāli varam aizšaut garām savu dzīvi kaut kādai tam jēgai, tam nodomam, tam mērķim, kam vispār mēs te esam, kam vispār mēs esam radīti, jo mums jānodarbojas ar cīņām, mums ir jānodarbojas, vai mēs dabūt resursu, kainam ir jāmēģina kaut kā nomušīt ābels, un tamlīdzīgi un tamlīdzīgi. Un tu es ļoti labi redzu vienā citā eksperimentā, kas notiek manās mājās. Jo pie manas mājās šad un tad, bet samērā bieži, ierodās viens kaimiņa kaķis, un jau kāds gads 5, apmēram, tā regulāri nāk un paliek pa nakti, un ilgākais laiks, ko viņš pavadīs, ir 5 dienas. Bet pamatā tas, ko viņam vajag, protams, bez krejuma un sausās barības un ūdens, ir tas, ka viņš grib, lai viņu glauda. Viņš guļ tev klēpī. Tas ir ārprāts, vai ne? Viņš atnāk mājās, un tad viņš stāv sastīnis un gaida, ka tu apsēdīsies. Viņš vienkārši gaida, viņš iztur. Un tagad tu apsēdies, viņš tev ierāpjās klēpī, un tev viņš ir jāglauda. Un nedod Dievs, ja tu neglaudīsi, viņš tev kodīs rokā, vai ne? Un no sākuma tas man kaitināja, bet tad es sapratu, protams, varbūt tā ir man tikai liekās, bet es saprotu, ka šis mazais dzīvnieciņš, viņš ir kaut kad piedzīvojis ārkārtīgi mīlestības trūkumu. Šo trūkumu var piedzīvot ne tikai cilvēks, bet arī dzīvnieks. Un reiz to piedzīvojis, un man nav, es nezinu, kas tur ir bijis un kā tas viss ir bijis, vienīgais viņa dzīves uzdevums ir kaut kā mēģināt šo mīlestību dabūt. Viņš iztērē visu savu dzīvi vienkārši, lai sēdētu tev klēpī un vai tu viņu glaudītu. Pat varbūt tikai, vai vienkārši sēdēt, gulēt tev virsū, vai ne? Un tad es domāju, tas ir kaut kāda tāda zīme, ka kādreiz arī mēs tā varam nonākt tādā situācijā, ka mēs piedzīvodam šo mīlestības trūkumu, mēs visu savu dzīvi turpinām kaut ko darīt tikai, vai šo mīlestību dabūtu, vai viņu noubagotu, vai mēs kaut kā šo caurumu aizpildītu, un diemžēl tas arī ir tas problemātiskais, jo ar to mēs varam aizšaut garām tam, kas mūs tajā dzīvē ir jādara. Un mēs arī nevaram savādāk, jo tas mīlestības trūkums rada to plūsmu, rada šo te, par ko mūsu dzīve pārvēršās, ja mēs patiesībā kaut kā aktīvi nemēģinām uzņemties atbildību par to, kas ar mums ir noticis, vai kas ar mums ir izdarīts, vai ko mēs esam piedzīvojuši. Aktīvi uzņemties atbildību tādā nozīmē, ka es skatos, kā es varu
šo mīlestības trūkumu savā dzīvē piepildīt pats, ne uz citu rēķina, un tad man šķiet, tas ir tas stāsts par... Un te tu nonāc pie vienas ļoti smalkas robežas, kuru, manuprāt, ir ļoti svarīgi pamanīt. Tajā brīdī, kad cilvēks sajūtas slikti, nu kā kaķis neglaudīts, kaķis ilgi neglaudīts kaķis, kad cilvēks sajūtas slikti, viņš visticamāk nezina, ka tas ir mīlestības trūkums. Viņš vienkārši to nezina. Kaķis arī to nezina, skaidrs, bet arī cilvēks bieži vien nezina, ka tas ir mīlestības trūkums. Viņš vienkārši jūtas slikti. Un tad viņš mēģina visādos veidos darīt kaut ko, lai justos labi. Ēst, dzert, nodarboties ar seksu, spēlēt azartspēles, da jebko. Un tie ir tie daudzie veidi, kā mēs aizšaujam garām. Tajos mīlestības meklējumos, kur mēs pat nesaprotam, ka tas ir stāsts par mīlestības trūkumu. Kaut kādā ziņā mēs daram sev pāri. Jā, tas ir tas trakākais, ka mēs tā kā augstam pēc mīlestības, bet mēs nezinām, ka mēs augstam pēc mīlestības, un mēs patiesībā atrodam dzīvē kaut kādus surogātus. Ja? Dažāda veida atkarības, dažāda veida destruktīvas nodarbes, un mēs piepičkājam savu dzīvi ar šiem surogātiem, kas tikai uz mirkli rada šķietamību, ka te ir kaut kas atrisināts, bet īstenībā mūsu dzīve aizvien iet uz leju. Un te ir tā smalkā robeža, ka patiesa un īsta dziedināšana varēs notikt nevis tad, kad mēs atkal kārtējo reizi uzrotīsim piedūknes un atkal mēģināsim kaut ko sastrādāt un aizlāpīt, kā justies labāk. Bet kad mēs piedzīvosim patiesu mīlestību no malas, tikai tajā mirklī mūsos kaut kas patiešām atvērsies, tikai tajā mirklī kaut kas mūsos sakustēsies un vajadzīgā virzienā. Un tā bija ļoti svarīga Augustīna doma, kur viņš teica, ka tā problēma ir tik fundamentāla cilvēkam, ka viņš pats nevar to atrisināt. Ka ir jābūt kaut kam no malas. Ir jābūt kaut kādai sistēmai, kaut kādai lietai, kas to cilvēkam sniedz. Un Luters savukārt, būdams augustīniešu mūks, kā mēs labi zinām, un lieliski pārzinādams Augustīna teoloģiju, Luteram bija pilnīgi skaidrs, ka paša atpestīšana nav iespēja. Cilvēks nevar atpestīt pats sevi. Cilvēks nevar izglābt pats sevi, tāpēc, ka cilvēks ir akls un stulps tajā brīdī. Viņš vienkārši nesaprot, kas notiek, viņš nezina, ko darīt, viņš nezina, kur iet un kādus instrumentus lietot. Un tāpēc tikai tad, kad cilvēks piedzīvo mīlestību no ārpuses, tikai tajā brīdī viņā kaut kas var izmainīties. Un tieši tāpēc Kristus dzīve tieši tāda, kāda tā bija. Proti, Kristus krusta nāve no vienas puses ir mīlestības trūkuma vislielākā izpausme. Kristus tiek nogalināts. Ja? Vienkārši nogalināts. Ja? Mīlestības trūkuma vislielākā izpausme. Nežēlīgi nogalināts, apsūdzēts nepatiesi, nodots, mocīts, spīdzināts, nogalināts. Vienkārši mīlestības kvintesence tajā brīdī, tajā sabiedrībā, tajā veidolā, kā Jēzus dzīvo. Ko? Mīlestības trūkuma kvintesence. Jā, mīlestības trūkuma, piedošana, mīlestības trūkuma kvintesence. Bet, kā mēs zinām, Kristus tad nāca ar to izjūtu, ka mēs esam Dievu mīlēti, ka mēs esam vienoti ar Dievu un visu pasauli, ka mēs drīkstam dzīvot tajā Dievu mīlestības pārpildībā, ka mēs drīkstam paļauties uz viņu žēlistību un labvēlību. Tas bija viņa vēstījums, tas bija evaņģēlijs, kuru viņš pasludināja visiem. Dievu valstība ir mūsu vidū, viņš teica. Paskatieties, jebkur apkārt,
atveriet acis. Reiz tās acis atvērās, lai ieraudzītu, ka jūs esat nošķirti no realitātes un dienu. Un jums palika baili, jums sametās kauns, jūs nezinājāt, kur likties. Bet viņš saka, atveriet acis arī uz otru pusi. Ieraugiet, ka Dievs ir klātesošs, ka viņš ir mīlestība. Un viņš tiek nogalināts, bet kā mēs zinām, viņš šo savu nostāju iztur līdz galam. Viņš iemieso un apliecina Dievu mīlestību līdz galam. Tas nav tā, ka kaut kādā tajā notikuma attīstībā, kad viņu tur, nezinu, tur Jūda, piemēram, nodod, vai kad Pēteris viņu, piemēram, aizliec, vai kad, piemēram, romiešu karavīri viņu sit, vai romiešu karavīri viņu pienaglo pie krusta. Nevienā tajā brīdī viņš nesāk, piemēram, viņus lamāt tur no panskām ārā piedodiet un nesāk tur viņiem draudēt ar elli un nāvi un jūs dabūsiet no Dieva un tā tālāk. Nevienā brīdī viņš to nedara. Nevienā brīdī viņš neatstum šos cilvēkus, nevēršas pret šiem cilvēkiem. Viņš iemieso un iztur šo mīlestību līdz galam. Un tieši tāpēc, ka viņš to tā spēja izdarīt līdz galam, jo Jēzu, atcerēsimies, atklājās paša Dieva būtība. Jēzu atklājās, tā paredzama, paša Dieva būtība, mīlestība. Tieši tāpēc viņš vienā brīdī kļūst mums par glābēju un pestītāju, un viens no pirmajiem, kurš to pamana, kā mēs lasām evaņģēlijos, ir romiešu virsnieks, kurš ir liecinieks tam visam, kas ar Jēzu notika, kā Jēzus mirst pie krusta, un tajā brīdī, kad viņš nomirst, šim romiešu virsniekam piepeš pielec, un viņš saka, bet tas ir Dieva dēls. Ja? Un tas varēja tā notikt, tas iespaids, tas efekts varēja tāds būt tikai tāpēc, ka Jēzus šo mīlestību piepildīja līdz absolūtam galam. Un tikai tāda mīlestība kaut ko izdarīja ar šo romiešu virsnieku. Ja Jēzus būtu, tā sakot, nolecis no trases vienā brīdī, ja viņš tur būtu sācis lamāties un sist pretī un vēl kaut ko darīt, visiem būtu skaidrs, nu te ir kārtējā spēlīte, te ir tāda pati štele, kā tas vienmēr notiek. Mēs jau esam to redzējuši. Bet Jēzus bija tas, kurš izturēja šo līdz galam. Un tikai šāda veida mīlestība izmainīja otra cilvēka sirdi. Es uzdrošinos domāt, ka Jēzus bija pēdējais, ko viņš piesita krustā. Vai ne? Tā varētu būt. Tā varētu būt, jā. Mm. Tā varētu būt. Un, ja mēs domājam par to pašu apostolu Pāvilu, tad tā mana fantāzija vai tā mana iedoma atkal meklējot, kas realitātē varēja notikt ar apostolu Pāvilu. Jo atcerēsimies, viņš ir vajāja pirmos kristiešus. Viņš lika nogalināt pirmos kristiešus. Viņš vērsās ar absolūtu pārliecību, ka viņš dara labu, ar vardarbību, rīcību. Tad, manuprāt, tas, kas notika ar Pāvilu, viņš vienreiz sastapās ar kristiešiem, lika viņus nogalināt, lika viņus vajāt, bet nesaņēma pretī naidu, nesaņēma pretī nicinājumu. Viņš nākamreiz atkal sastapās ar kristiešiem, kurus lika vajāt un nogalināt, nesaņēma pretī naidu, nesaņēma pretī nicinājumu. Un lēnām pamazām šī pieredze, tā sakot, drupināja viņā kaut ko, līdz vienā brīdī salūza tas mūris, ko viņš bija dažādi iemesli dēļ, caur savu mīlestības trūkumu sev apkārt uzcēlis, un tajā atskanēja paša Kristus balss. Tajā atskanēja, ja izstarojās paša Dieva klātbūtne. Un tas bija tas gaismas mirklis, kur piepeši pats Sauls tajā brīdī sajūtās pieņemts un mīlēts. Un viss, un tas pārmainīja viņa domāšanu, ka viņš, kā mēs zinām, ar tādu pašu dedzību, bet ar absolūtu šo sarkano līniju, ka
nekādi tu nedrīkst darīt otram pāri, viņš ar tādu pašu dedzību sāka sludināt šo mīlestības vēstu. Nu lūk, iedzimtais grēks ir neizbēgams apstākļu kopums, kuru mēs kā cilvēki, no kuru mēs nevaram izvairīties, jo mūsos ir noteikts apziņas līmenis, kas vienmēr liks mums sevi redzēt nošķirtus no pasaules, ar izjūtu, ar pieredzi un iespējamu fantāziju par nākotni, ka mums būs pa maz, mums nepietiks, tāpēc ir jācīnās, tāpēc ir jākonkurē, tāpēc ir jāatņem citiem. Tas ir neizbēgams apstākļu kopums, kas ir mīlestības trūkuma pieredze. Mīlestības trūkuma pieredze. Un to piedzīvojuši no saviem vecākiem, vecvecākiem, no paaugļu paaudzēm, paaugļu paaudzēm, neapzinoties to, mēs to automātiski nododam tālāk. Un mūs var mainīt, ja mūsu dzīves virzienu vai mūsu dzīves vektoru var izmainīt tikai tie brīži, kad mēs piedzīvojam īstu, patiesu, nesautīgu mīlestību. Un es domāju, ja mēs katrs tā mazliet aizdomājamies par savu dzīvi, tad vislielākā mērā mūsu dzīves virzienu ir mainījuši tieši šādas pieredzes, kur mēs esam sastapuši kādus cilvēkus, kādu cilvēku savā dzīvē, kurš pret mums ir izturējies ar laipnību, ar labvēlību, ar iecietību, ar izpratni un mīlestību. Tas mūs ir patiešām mainījis. Jā, viss cits mūs zem tikai aizvien lielākā izmisumā. Jā, kādreiz izmisums arī nodar, tādā ziņā, ka kādreiz izmisums ir tas, kas mūs salauž, kas salauž mūsu to izdzīvošanas instinktu. Jo tas izdzīvošanas instinkts ir tik jaudīgs, ka tas neļauj mums tā vienkārši atvērties un baudīt vienam otru klāt. Nu, tad kādreiz tās dzīves grūtības ir tās, kas mūs salauž, lai mēs pateiktu, viss, man vairs nav spēka cīnīties. Un tieši tas mirklis, kad man vairs nav spēka cīnīties. Un lai ar mani notiek, kas notikdams. Tieši tas brīnumainā kārtā ir tas atvērtības mirklis, kurā bieži vien es pirmo reizi varu to gaismu sajust, to svaigo gaismu vēsmu sajust un to citu cilvēku labvēlību un mīlestību sajust. Ja. Bet kamēr nerad ar mums viss ir tā sakot kārtībā, kamēr mēs esam spēka enerģijas pilni, tikmēr mēs tā kā tādi buldozeri ejam cauri dzīvē. Ja? Un, diemžēl, šo te pieredzi vairojam. Nu jā, es jau iedomājos tas, ka Kains izdarīja to, ko viņš izdarīja, tam arī droši vien ir saistība ar to, ka, nu jā, ka Ādams un Ieva, viņi vēl nespēja apzināties to, kas ir noticis. Un viņi vienkārši nodeva tālāk šo trūkumu izjūtu, šo kaut kādu sajūtu, un tas aizgāja tā kā tu teici, pa ķēdes reakciju uz priekšu. Nu jā, nu tā ir tā mūsu cilvēciskā problēma. Ļoti konkrēta. Ļoti konkrēta problēma, kuru mēs visi līdzdalām. Būt par cilvēku nozīmē līdzdalīt šo problēmu. Un stāsts par pestīšanu ir stāsts par Dievu mīlestību, kura pasaulē tiek atklāta un izdzīvota ļoti konkrētā veidā, ļoti iemiesotā veidā, ļoti cilvēciskā veidā un patiesībā, kuru nevar vienkārši izstāstīt. Nu tā, es jums pastāstīšu par Dievu mīlestību. Tā lieta nedarbojas. Un tāpēc mēs esam arī iepriekšējās reizēs runājuši, ka pestīšanas pieredze tiek nodota caur vārdu un sakramentu. Ne tikai caur vārdu, caur parunāšanu par lietām, bet arī caur sakramentu, caur kopīgu mielastu, caur kopīgu vienam otru pieņemšanu, caur kopīgu rīcību, akceptējot vienam otru klāpu. Nekā citādi mīlestības pieredze tālāk netiek nodota.
Kāds jautājums no jūsu puses, uz kuru tad mēģināsim atbildēt, ja ir kādi jautājumi par to, kas ir grēks, kas ir iedzimtais grēks? Man ir jautājums, ko teologi saka? Kas tad notiek ar tiem nelaiķiem, kas nomirst nekristīti vai bērni vai pieaugušie, un kas notiek ar tiem, kas aiziet grēkus nenožēlojuši? Teologi droši vien par šo saka ļoti dažādas lietas. Tādā nozīmē, ka, lai ko teologi sacītu, ir skaidrs, tās ir mūsu fantāzijas par tēmu. Tāpēc, ka par to, kas notiek ar cilvēku pēc viņa nāves, par to Bībele runā ārkārtīgi maz un ārkārtīgi simboliski. Un drīzāk, bet tā ir tāda mana izjūta, ka visi stāsti par to, kas notiek ar cilvēku pēc viņa nāves, ir drīzāk tādi, nu tādi, tādas, es varbūt pat atļaušos tā schematiski uzzīmēt, lai jūs saprastu, ko es domāju. Pieņemsim, te ir cilvēks ar savu dzīvi, un es atļaušos varbūt to ieskicēt to realitātes dalījumu, pret kuru mēs it kā vērsāmies jau no paša sākuma, bet lai jūs vienkārši saprastu to domu, te ir cilvēks ar savu dzīvi. Un viņa dzīve, viņa dzīves vektors, viņa izvēles, viņa darītais, viņa sacītais, viņa attieksme, šo dzīvi kaut kur virza pretī kaut kādām sekām. Un tad ir tā, ka nu, cilvēks dara kaut kādas tādas ļaunas lietas. Viņš dara pāri citiem, viņš grēko, ja? Viņš uztur šo nemīlestību. Tad lūk, Bībeles autori saka, klau, ja tu tā rīkojies, ja tu tā turpināsi, tad tavas rīcības rezultātā dzīve būs kā elle. Tu vienkārši nonāksi ellē. Tava realitāte būs kā elle. Ja? Visi stāsti par elli ir patiesībā brīdinājumi šim cilvēkam mainīties tagad. Nedari tā, kā tu dari šobrīd. Nedari tā, jo paliks tikai sliktāk un sliktāk un sliktāk. Respektīvi, stāsti par elli ir mēģinājumi pārliecināt cilvēku, ka tu labi nebeigsi. Savukārt, ja cilvēks dara labas lietas, viņš ir laipns, labvēlīgs, mīlošs un tā tālāk un tā joprojām. Tad lūk, šis cilvēks tiek iedrošināts un viņam tiek sacīts, dari tā vairāk, jo, ja tu tā turpināsi, mēs varēsim beidzot kaut kad piedzīvot Dieva valstī. Mēs kaut kad varēsim piedzīvot pašu Dievu klātbūtni visā pilnībā. Līdz ar to, bet tādā fiziskā nozīmē, kas tad notiek ar cilvēku pēc viņa nāves, šādu aprakstu mums praktiski nav. Visi tie apraksti ir tādi pedagoģiski brīdinājumi, ar ko cilvēkam jārēķinās, ja viņa dzīve virzās vienā virzienā, un ar ko viņam jārēķinās pretējā. Jautājums par to, kas notiek ar, piemēram, bērniem, kas nomirst nekristīti, ir tiešām vietā tādā ziņā, ka kristība ir mīlestības pieredze. Kristība nav tikai kaut kādas viens trīs sekuņš garumā izdarības ar ūdeni, bet kristība ir šī te pieņemšanas, akceptēšanas, mīlestības pieredze, kas ir viss tas kristība notikums, kur viena ģimene, viena dzimta sanāk kopā un piedzīvo un pieņem un paziņo, pavēstī sev viens otram, ka šis ir mūsu bērns, mēs viņu pieņemam, mēs viņu mīlēsim, mēs apņemies viņu mīlēt. Mēs apņemies Dievu priekšā viņu mīlēt, un kristība ir tā
ir tas rituāls, kur mēs šo mīlestību apņemamies šim bērnam sniegt un apzināmies, ka mēs viņu varam sniegt tāpēc, ka mēs paši esam mīlēti, ka mēs paši esam iegremdēti šajā mīlestībā, jo vārds kristība un kristīt nāk no šī grieķu vārda, ko var tūkot arī kā iegremdēt. Man vienmēr ļoti patīk domāt, ka no vienas puses varbūt te runa nav tikai par tādu ūdeni, ka kaut kas tiek izdarīts un tad aizmirstam bērniņš nokristīts brīnišķīgi. Bet runa ir par to, vai mēs viņu paturam iegremdētu šajā mīlestības pieredzē. Mēs sakam, kristīt tēvu dēlu svētā gara vārdā, iegremdēt tajā mīlestībā, kas ir Dievā, kas nāk no Dieva. Kā šo iegremdēšanu šajā mīlestībā varētu turpināt arī pēc tam, ka tas kristība brīdis ir beidzies. Un tādā nozīmē, ja runa ir par mīlestības pieredzes piedzīvošanu, tad cilvēks pat, kurš kaut kādu iemeslu dēļ, vai tāpēc, ka viņš ir bijis pārāk mazs, vai kā nav kristīts un nomirs nekristīts. Jautājums ir, vai viņam izdevās piedzīvot šo mīlestības pieredzi? Vai bija kāds cilvēki, kas viņam šo mīlestības pieredzi sniedz? Un tā pieredze ir tā, kas cilvēku glābi, kas cilvēku cietina, kas cilvēku pestī. Un man gribētos domāt, ka vairumā gadījumu, jā, ka pat ļoti mazs bērniņš, viņš piedzīvo šo mīlestības pieredzi ienākot pasaulē. Un pat ja šis rituāls ir iztrūcis, tad ir bijuši pieredze. Un tas man liekas ļoti būtiski redzēt. Tāpat arī droši vien par cilvēku, kas aiziet izsūdzēt grēkus, nozīmē apzināties šo mīlestības trūkumu. Un tas nozīmē, lūk, kā mēs varam kaut kā palīdzēt, netik daudz teikt, izsūdz grēkus, tagad saki, bet kā šo mīlestību sniegt? Kā bija tajā dod pieci moto, vai ne? Kad tās rūpes dzīves beigās ir tikpat svarīgas kā sākumā. Un ja tas ir, tad cilvēks var nodzīvot šo dzīvi kā atpestīts un dziedināts cilvēks. Arī tad, ja ir kaut kāda iemesla dēļ iztrūcis tas vai cits rituāls. Lielā mērā piekrītot tam, ko Linata saka par kristībām un īpaši mazu bērnu kristībām, es apzinos, ka Augustīns droši vien man nepiekrist. Jo Augustīns bija ļoti radikāls savā izpratnē par iedzimto grēku. Viņš uzskatīja, ka ja mazs bērns netiek nokristīts, tad viņš aiziet pazušanā. Jo visi cilvēki ir pazuduši. Un visi cilvēki ir lemti pazušanā. Ja vien viņi netiek nokristīti, tā skaitā mazs bērns. Bet kā jau sacījām, Augustīna uzskata bija diezgan radikāli, un es atļaušos viņam nepiekrist. Un arī es domāju, ka kristības, piemēram, pie maza bērna, ir ļoti svarīgs, un jo agrāk, jo labāk, ļoti svarīgs brīdis bērna dzīvē, bet drīzāk no tās radinieku perspektīvas. Tādā nozīmē, ka šie cilvēki, kuri tagad audzinās to bērnu, ka viņi apņemās viņu mīlēt, ka viņi apņemās viņam šo mīlestības pieredzi sniegt. Jo pašam mazajam bērnam, un tur ir tas mirklis, kur Augustīns man droši vien nepiekristu, es arī zinu līdzīgi, kā Linata sacītu, pašam mazajam bērnam šī mīlestības pieredze ir. Un ko es ar to domāju? Redziet, kad piedzimst mazs bērniņš, viņa es izjūta, viņā vēl nav. Maza bērna es ir izplūdis, tas ir saplūdis ar apkārtējo pasauli. Maza bērna apziņa ir kā tāda, nu, kā tāds izplūdis lielums. Viņš nejūt atšķirību starp sevi un māti, starp sevi un apkārtējo pasauli. Viņš ir viens vesels ar visu, kas viņam ir apkārt. Tāpēc viņš šo vienotību jūt, tāpēc viņš šo mīlestību jūt, ka viņš ir daļa no visa lielā kopuma. Šī izjūta viņā ir dabiska. Tāpēc es atļaušos sacīt, ka jebkurš mazs bērniņš, kurš ienāk šajā pasaulē, viņš dabiski šo
akceptēšanu, šo kopības, šo pieņemšanas pieredzi jūtu. Un tad bērniņš aug. Un bērniņa es iegūst aizvien konkrētākas, konkrētākas un konkrētākas atrises. Un jūs zinat, ir kaut kāds tāds vecuma posms jau diezgan agrīni, kad bērniņš to savu es nu pat ir apzinājies. Un kurš tas ir pa vecumu? Divi līdz trīs gadi. Trīsgadnieks lielveikalā, piemēram, ja, ir neciešams. Jo viņš ir apzinājies, ko viņš grib. Viņš grib mantiņu, viņš grib konfekti, viņš grib šito, viņš grib to. Un tad viņš krīt ar zeļu, un tad viņš kliedz, un tad viņš sit ar kājām. Un tad vecāki ir vienkārši izbisumā, jo nezin, ko tagad darīt. Bet tas tā ir veselīga bērna pazīme, lai kā mums liktos jodzīt. Tā ir veselīga bērna pazīme, jo tā liecina, šī cilvēka es sāk konsolidēties. Viņš sāk apzināties sevi. Un lai tas cilvēka es varētu veselīgi attīstīties, viņam ir jāsajūt, ka viņš atrodas drošā pasaulē starp mīlošiem cilvēkiem. Šī ir droša vieta, kurā būt. Tāpēc spēt dāvāt mīlestību bērnam ir tik izšķiroši svarīgi jau no pirmajiem dzīves mirkļiem. Un tāpēc kristības, ja tās ir pareizi saprastas, ja tās netiek uztvertas kā maģisks rituāls, bet tiešām kā mīlestības apņemšanās pieredze to dāvāt, ir ļoti svarīgi to piedzīvot pēc iespējas agrāk. Lai vecāki varētu apzinātā veidā šo mīlestības pieredzi bērnam dot arī tālāk, Jā, citiem vārdiem var teikt tā, ka kristības iezīmē zināmu visas, teiksim, ģimenes dzimtas apņemšanos lūk šo mīlestību, ko šis bērns saņem automātiski mācīties viņam izpaust pasaulē apzināt. Un tā ir diezgan augsta refleksijas pakāpe. Kristībām ir tāds, ka pirms kādiem 15 gadiem es lūdzu Indulu kristīt divus bērnus, kas bija tāpēc, ka tēvs un māte bija ārpus Latvijas, tādā ārlietu ministrijā. Tad kristības notika, ka vienam bērnam bija nepilni 2 gadu un meitiņai bija 4. Tie man ir 19 krustbērni, starp citu, bet tas ir cits tās. Un tagad Induls tur viņas kristīt, tas bija ārā Liepupē, Un viņš saka tiem bērniem, ka tagad viņi būs pasargāti. Nu, un beigās, tās dienas beigās, tā meitiņa, viņai bija tie 4 gadi, un viņa man, es saku, kā tev patika tavu kristības, viņa saka, es esam tagad pasargāti. Un man tad vienmēr likās, bet varbūt ir tomēr ļoti svarīgi, ka bērns apzinās savas kristības un saprot, cik tas ir svarīgs. Varbūt vajadzētu vairākas reizes kristīt. Vienreiz, kad ir maziņš, un tad, kad ir 5 gadīgs, piemēram. Jā, tā varētu domāt, bet es teiktu, ka tāpēc jau ir tā vecāku un īpaši krustvecāku apņemšanās būt līdzās tam bērnam, lai tad, kad viņš jau kļūst, lūk, lielāks, un sāk jau apzināties un domāt līdzi, lai viņam atgādinātu to, jā. Ka tu esi pasargāts. Un arī toreiz bija sveci, ko dāvināja katru gadu, lai iededzina tavā kristību dienā, lai tu atceries, ka tu esi kristību. Jā, tieši tā. Un cita starpā tāda neliela reklāma, tikai mēs esam iecerējuši, un ja nemaldos kaut kad aprīlī būs, mēs esam iecerējuši ik pa laikam piedāvāt cilvēkiem divas lekcijas vai tādu semināru, kas sastāv no divām lekcijām par to, kas notiek mūsu bērnu kristībās. Lai izstāstītu, kā tas ir svarīgi, cik tas ir svarīgi, ko nozīmē būt vecākiem, ko nozīmē būt krustvecākiem, kāda nozīme ir dažādiem atribūtiem kristībās, palīdzēt cilvēkiem labāk saprast, kāpēc vispār šī lieta ir jādara un ko tā nozīmē mums, un mūsu bērnu. Un palīdzēt arī kaut kā apzinātāk, tad piedzīvot šo kristību brīdi. Tieši tā, tieši tā. Un uz šīs lieliskās notas
ar šo nelielo reklāmas pauzi mēs arī noslēdzam šovakar ar kopīgu sacītu Tēva reizes lūkšanu.